Dinozaurus Rex. 21. gadsimta pusdienas. Principā nekādas starpības nebūs. Es tagad ierakstā vai dzīvajā šo balsi, kā saka, piedāvāju jums paklausīties, bet vajag vienreiz arī citādi, cik te var konservētā veidā. Elza Rozentāle šo te manu uzticamo pavadoņu džinglu balss ir pie manas studijās. Labdien! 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 Bet runāsim ne jau par tiem mazajiem ķērcieniem. Ķērcieniem, jā. Ķērciens ir. Jā, šitādā garā. Bet runāsim par Burmani, par viņas lielo mīlestību pēdējā laikā, vai ne? Jā. Muzikālo. Un pirms mēneša tas bija albums parādījās, jā? Kaut jā, aprīlī. Izlaidām pirms mēneša albumu ar nosaukumu Tālu. Mēs esam koncertūrē ar tādu pašu nosaukumu. Ļoti ātri jūs to visu esat savēdojuši momentāli. Nu, kā vajag, kā nepieciešams albums un uzreiz šaujam. Koncerti, klipu tur pa vidu vēl arī, vai ne? Klipiņu izdevām janvārī, jā. Nu, super. Nu, viss notiek. Mēs kādēļ liekam uzsvaru uz jūsu koncertiem, tādēļ, ka laikam tādu koncertu nav bijis Latvijā vēl līdz. Nekad nē. Nekad nē. Nu, tad izstāsti vēlreiz. Es jau teicu, mēģināju iekārdināt mūsu klausītājs, bet no pašas Elzas, jā, kāpēc? Tātad, ar ko šie koncerti tik īpaši? Mēs ļoti priecāsimies ar visu Burmani komandu, jā. Klausītāji atnāks 30. maijā, kas ir tūlīt ceturtdien. Rīgā tas ir. Rīgā, vakarā, mūzikas namā Daila, uz mūsu koncertu. Noklausīties, kas tad ir mūsu albums jaunais. Bet jo īpaši tāpēc, ka šo albumu, šo koncertu visu klātienē varēs klausīties ar bezvada austiņām. Mm-hmm. Katram cilvēkam tiks pie ieejas izdalītas austiņas, pamācīts, kas tur jāieslēdz, kura pareizā poga, kura ir skaļuma poga. Un viss koncerts skanēs tikai caur tām, tikai caur šīm bezvada austiņām. Mazu gabaliņu no tā visa es jau piedzīvoju aprīļa vidū, arī tajā pašā mūzikas namā Daila, kur jūs prezentējot albumu, dažas dziesmas jau šādi izmēģinājāt uz žurnālistiem un draugiem un radiem tū stāvošajiem. Ja, un, nu, visiem bija elpa aizraujošs piedzīvojums. Man arī un bija pa īsu, un es noteikti 30. maijā došos mūzikas namā Daila baudīt jūs pilnākā sakā izvērsumā. Jā. Kā līdz šim publika reaģējas uz šo te brīnumu? Manuprāt, ļoti labi. Mēs, protams, bijām satraukājušies ļoti, kā nes tur būs beigās. Mm-hmm. Bet cilvēkiem ļoti patīk. Viņi tiek absolūti ievilkti šajā skaņu pasaulē, jo viņiem nav ārējo trokšņu traucējumu nekādu. Kairinātāji, jā. Un viņš var pilnībā izbaudīt katru niansīti un ieiet tiešām tajā dziesmā un tajā konceptā. No sākuma līdz pašām beigām. Tā kā un pat meditēt nedaudz, es teiktu. Tas šausmīga atbildība arī no grupas puses. Jā, nu, tur jau nu, jūs nevarat palaist bišķi šķērsām neko. Jums ir pilnīgi mēs jābūt. Mēs tam nemākam. Jūs nemaz nemākat. Jā, ir daudz grupas, kurš nekad tā nevarēs spēlēt. Vai ne? Nu, jā, es varu lepoties ar savu grupu, par saviem puišiem, kas ir tiešām. Nu, vēlreiz pastāst par saviem puišiem. Grupa nav liela, trīs puiši. Mēs esam četratā, jā. Četratā. Ir kontrabasists un elektroniķis. Elektriķis. Toms puiši. Mhm. Tad ir bundzinieks un perkusionists Kaspars Kurdeko. Un vēl viens Kaspars Vizuls, kas ir atkal mūsu ģitārists. Mm-hmm. Un visi viņi arī ir mūzikas autori. Tā ir visa mūsu oriģināla mūzika. Un vārdi savukārt ir, tos esmu es apstrādājusi, un tie ir ņemti no Dainu Skapjārā. Nu, izņemam no Dainas kapi un vienlaicīgi arī no albuma Tālu vienu dziesmiņu. Pēc tam turpināsim sarunu Elza Rozentāle pie manas ciemos. Grupa Burmani, jauns vārds latviešu popmūzikā. Tagad ir, kā saka, apštempelēts arī ar Debijas albumu. Jā. Un dziesmu laužam gredzentiņus. Jā. Jā, tas atkal. Jūsu kopīgais muzikālais darbs plus. Absolūti. Paldies latviešu tautai Dainas. Tieši tā. Teksts. Burmani uzbūra mums gredzentiņus, tos arī salauzām, un Elzas Rozentāles balss taisni ausī. Iespējams, tiem, kuri radio klausās austiņām, tur kaut kāds
nu, tā ir tāds burmani koncerta iespējas varbūt jau ir mazliet radies, ja, bet tas būs vēl intīmāk, vēl nu, gaismas jā, nāk klāt. Jā, ir cilvēki viss, prasījuši, vai nu, pat kā, tas nav tāpat kā ierakstu ielikt ausīs. Jā. Nē, nu, tā nē, nav. Tas pilnīgi nav tā, vai ne? Jā. Tu jau dzirdēji. Mm-hmm. Tas ir, nu, tiešām tu redzi, taču visus skatavus esošo mūziķu pirkstus, sejas, visu tu redzi, kā tā skaņa rodās, kā viņi tiek piespiesti mm-hmm. veidot, un tu redzi, ka tas ir dzīve, jā, un tā elpa ir īsta, un tagad tā kā mm-hmm. tieši šajā mirklī, kas vairs neatkārtosies. Mēs runājam, vēlreiz jāatgādina, noteikti viens pāris tūkstots ir pienācis klāt, kopš mēs jā. Sākām, vai ne? Pie manis viesojas Elza Rozentāla, grupas Burmani vokālā, ceha vadītāju, vai ne, par instrumentālām lietām atbildi puiši pārsvarā. Albumam ir astoņas dziesmas, astoņi treki, un to liekas, nu, kā pamaz vienam pilnam lielam koncertam, kurš, starp citu, tagad būs 30. maijā mūzikas namā Daile. Kas vēl ir klāt noteikti? Vēl ir kaut kas pielikts? Jā, mēs esam, protams, paņēmuši vēl kādas dziesmas klāt, un es negribu laikam viss izstāstīt. Bet nu, kāda āķīta pamet, tas piemēram, ir interesanti. Mēs mēģinājām tā, lai ieiet šajā konceptā nu, šo tautudziesmu, mm-hmm. šī tomēr dabas tēma cilvēciskā, lai nav tikai tāda mūsdienu ikdietiņas lietas. Piemēram, spēcīgā Haralda Sīmaņa dziesma Ezers. Bet, un vēl pāris esam paņēmuši un uztaisījuši coverus, jau baranžijas, un nu, pilnīgi citādāk, nekā viņas ir oģināli. Mm-hmm. Tā, tas arī tas tāds. Nu, tur vienmēr man tirpiņas skriena, man liekas, ka es noģībšu no tā spēka, kas tajā dziesmā ir. O, tu reko. Un varbūt tas spēks tieši caur jums visvairāk izpaužās, caur Burmani uzburts tiek. Varbūt kā paši oriģināli izpildītāji kaut ko tur bišķiņ pataupījuši nākamām paudzēm. Jo varētu nu, tā būt. Vieta viņi ir atstājuši. Vieta ir atstājuši. Jaunas skaņas atnākuši pasaulē. Tā, jo labāk dziesma, jo viņi ir arī dažādas interpretācijas iespējas. Jā, piekrīt. Es gribu vēl pastāstīt. Zinu, jā, kam? Tu man tik, es gribu pastāstīt runā. Par tām austiņām, ja piemēram baidās, ka mm-hmm. veciem cilvēkiem būs pa skaļu vai maziem bērniem mm-hmm. Nebūs pa skaļu, tāpēc, ka tur ir slēdzīts, var pagriezt klusāk un skaļāk. Mm-hmm. Piemēram, mans trīsgadīgais krustbērniņš bija un vēl maniem puišiem kolēģiem arī bija līdz bērni un viņi ar tām austiņām ir vienkārši sajūsmā. Nu, viņiem ir, kā, izdomājies, viņiem iedod gadžetu spīdīgu, krāsainu mm-hmm. un tev skan tas viss koncerti, viņi pilnīgi sajūsmā un nedīdoties nosēž tā, ka tas arī ir labs bonus. Tehniskie puiši no Brumo, jā? Brumo Pro jūs jā, apskaņo. Brumo Pro ir, jā, ir tie, kas nodrošina šīs austiņas. Viņi jau brīnījās, ka kāpēc agrāk tas nav bijis Latvijā, jo nu, jūs esat tādi kā pionieri, kā Celnovi šajā jā. Virzienā, un tas ir apsveicami, ka to izmēģina tieši lūk šāda te jauna nesen radusies grupa. Un, jā, ārkārtīgi. Varbūt varbūt vienkārši tās austiņas gaidīja savu grupu, nu, kad jā, tu beidzot. Jā, tāds sajūt. Jā. Ir jau šādi tādi mēģinājumi bijuši, kā viņi teica, diskotēkās pielietot. Tas viņi jau arī diezgan strādā, smieklīgi. Viņi jau arī strādās, no klusējām diskotēkā. Jā. Visi danco, visi danco nekas bet, neskatā. Jā, un var spēlēt 3 vai 4 DJ, ja katrs savējo. Jā, tas pārslēdz frekvences. Nu, visvār briesmas, uz ko mēs ejam. Mēs jā. Sanākot kopā pat esam atsevišķi. Bet tas ir labi. Šajā gadījumā gan nekādas frekvences netiks pārslēgts un nekur jūs nemuksiet prom. Man mūzikas namā Daila klausīsieties Burmani no sākuma līdz galam. Un es dodu galvu, pirkstu, ko ties vēl ķīlā, kā jums patiks. Jā. Par atsevišķām dziesmām, tad jūs sevi tā eksponējiet kā etno art rock grupu, man te tā rakstīs. Jā, mēs dikti meklējām, mēs sākām pielikām savu kā etno džezā, mm-hmm. Tad sapratām, ka mēs esam aizgājuši tomēr tālu, nu jo sākām mēs citādāk, vienkārši aranžējot esošu tautas dziesmas zināmas, un mums diezgan viss bija tāds akustisks un no elektronikas nekas smags, un tad laika gaitā, mm-hmm. kā mēs atradām paši savu es, mm-hmm. un jā. Tas ir atrasts, noteikti, ar etno štellēm jau te mums Latvijā sāk aizrauties aizvien vairāk, jā, jā. Taču ir jau zinām, jau veseli
tieši tā. Veseli plejādi grupu tautu meitas un ducele un neņemot vērā vēl vecās, lecos labos iļģus, grodus un kas tik mums vēl nav. Bet jūs esat atraduši savu ļoti specifisku nišu. Mēs gribējām, ko, ko ar to daudz dzies vēl citādāk var izdarīt, jā. Tik gribējām. Lūk, nu un mūsu sarunu mēs noslēgsim ar, vai kā nu izrunā pareizi, Idono Izano? Idano Izano. Vienīgā dziesma, kas nav tīrajā literārajā latviešu valodā, bet tomēr piederās pie mūsu zemes, jā, un tā ir lībiešu dziesma. Lībiešu valoda. Tautas dziesma arī. Jā. Par ko tur ir divos vārdos? Stāsts ir par tēvu, viņam ir 9 dēli. O! Un tieši tā liela ģimene. Lībiešiem bija ģimene. Un, protams, ka viņi visi strādā ap un par zvejniecību. Un tad, nu, ko nu katrs dēls tur dara? Kurš nu kuru tīklu zvīģu vēl, vai atsakvāt? Kurš stumi laju un tā. Skaidrs. Nu, ko, vēlreiz atgādināšu un neaizmirstiet, kaut arī es atgādināšu to ir rīt un parīt, jo, nu, mēs te arī konkurs izvedam dzīvē, no jaunu cilvēku ļoti orientējās visā jūsu daļradē, viss notiek jau, jā, zina lietas, nu, mūsdienās vispār kaut ko zināt, viens un divi, vai ne, bet es apsolu, ka pēc 30. maija koncerta apmeklējumu jūs noteikti, es ar klausītājiem un jūs noteikti piepulcēsieties Burmani fanu pulkam. Ļoti cerams. Unikāls koncerts ar bezvadu austiņām, 30. maijas, mūzikas un teātrinams Daili. Jā, 7. vakarā. 7. vakarā, beidzot, mēs pateicām ar laiku, tas ir svarīgi, tā kā. Elza Rozentāle, ja mans pavadonis ikdienas gaitās arī radio ētrā, bija ciemos pie manis un klausamies pat tiem 9 dēliem un vienu kārtīgu vīru, kurš tos viss ir saražojis. Māte ar tiek pieminēt kaut ar pušpavēstu vārdu šajā ziespā. Puiku lietas tur ir. Puiku lietas. Idono Izano. Labi, paldies. Paldies. Aiziet. Tas ir viņš. Viņš dienas viduseks ar savām mīkstām ķepām Fredozaurus Rex.